Raidījums Dabas studija – pozitīvi par dzīvi Natura 2000 teritorijās. Otrajā raidījumā Dabas studija apmeklēs Dabas izglītības centru Salacgrīvā, aizvedīs jūs uz randu pļavām un paviesosies jauno dziedātāju konkursā Dziedam dabā pie Veczemju klintīm. Klausies Dabas studijas otro raidījumu Jēkabpils Radio 1 ēterā trešdien 13. jūlijā 16:10, bet atkārtojumā ceturtdien 11:10 un svētdien 18:00. Skaties raidījuma video versiju portālā Radio 1 LV jauno ceturtdienas 14. jūlijā.